žurnālisti un mediji, kas atspoguļo sarežģītas tēmas, pretrunīgas sabiedriskas politiskas jautājumus, regulāri tiek iesaistīti tiesvedībās, kuru mērķis iespējams ir apklusināt žurnālistus, nobaidīt, iztērēt mediju resursus ilgstošās, sarežģītās prāvās, dārgās kompensācijas pieprasījumos, dārgās soda sankcijās, lai mediji un žurnālisti atturētos runāt par ārkārtīgi sarežģītiem, kādam neizdevīgiem, nepatīkamiem tematiem vai kritizēt kādus procesus, kādus cilvēkus. Un tas, diemžēl, ietekmē ne tikai Latvijā, bet daudzās valstīs ir novērots, ietekmē žurnālistikas kvalitāti, īstenībā sabiedrības iespējas uzzināt nozīmīgu informāciju. Piemēram, 2020. gadā Eiropā ir vismaz tas, ko ir izdevies konstatēt, konstatēts ir vairāk kā 100 šādas te lietvedības, strateģiskās lietvedības pret sabiedrības līdzdalību. Tas padara arī žurnālistus neizdevīgus viņu mediju organizācijām, lai arī tās aizstāv savus darbiniekus. Ilgākā laikā mēs varam nonākt pie tā, ka mediji vairs nevēlas ļoti kritiskus vai izmeklējošus žurnālistus arī savās komandās. Un tas arī ir biedējošs žurnālistikas kvalitātei. Faktiski jebkurš šīs spēcīgais lobijs, politiskais vai ekonomiskais spēks ar saviem lieliem pieejamiem līdzekļiem var iesūdzēt šos sabiedrības interešu pārstāvus par cieņas un goda aizskārumu un dažādos citos veidos izmantot šajā gadījumā, jāsaka, likumu, lai kaut kādā veidā apturētu šo cilvēku tālāko darbību. Ja iepriekš, īpaši arī Rīgas domes, teiksim, parteiskā griezumā, iepriekšējo vadītāju griezumā, tas bija biežāk, šāda tiesas procesa ierosināšana, bet tas nenozīmē, ka tie procesi, kas ir tagad vai turpmāk būs, ka tie ir mazāk kaitīgi, proti tie ir daudz mērķtiecīgāki, varētu pat teikt gudrāki. Un šī iemesla dēļ Eiropas līmeņa, teiksim, kaut vai direktīvas formā kaut kāda aizsardzība vai vismaz aizsardzības pirmais posms būtu ļoti svētīgi. Tas būtu ļoti vajadzīgi. Šobrīd ir ļoti būtisks brīdis izglītot gan valsts pārstāvis, žurnālistus, mediju organizācijas, arī juristu organizācijas, lai uzsāktu aktīvu darbu un veidot arī nacionālo tiesisko regulējumu, kas aizsargā medijus, žurnālistus, sabiedrības aktīvistus par šādām ļaunprātīgām tiesvedībām arī mūsu valstī Latvijā. Latvijas nacionālajai likumdošanai pavisam noteikti ir jāveic būtiskas izmaiņas, kā minēja arī jurista atzinums. Un teikšu godīgi, neredzu, kā vai vispār ir politiskā griba Latvijā veikt šādu raksturu labojumus vai vismaz iet tādā virzienā. Neredzu, tādēļ palieku tikai un vienīgi pie tā, ka arī turpmāk Latvijas medijiem pašiem vajadzēs rūpēties par sevi.